Re, viss ēters ir te! Tas arī no šīs puses, no Gaiļazaras slimnīcas raugoties, bet Daugavas otrā pusē, Stradiņos, atverot jaunu intensīvās terapijas nodaļu tieši Covid slimniekiem, cer atvieglot koronavīrusu smagi skarto pacientu slimības gaitu. Stradiņi ir vieta, kur atrodas viens no lielākajiem intensīvās terapijas gultu nodrošinājumiem valstī. Kopumā 90 intensīvās terapijas gultu. Un gandrīz pusi jau aizņem tieši Covid pacienti. Tādēļ arī šeit atceļ plānotās operācijas, bet ārsti un māsas spiesti pārtraukt savus atvaļinājumus. Ir izsludināts visaugstākais mobilizācijas līmenis, kāds īsā laikā sagaidāms straujuši inficēto pieplūdumus un nostradiņiem, turpināja Kīnca. Tā šodien izskatās pie Stradiņu slimnīcas neatliekamās medicīnas centra. Mediķi aizsargtērpos ved vienu pacientu pēc otra. Visiem ir vidēji smaga un smaga Covid gaita. Nepieciešams papildus kābeklis. Stradiņu slimnīcas pieredze liecina, ka vīrusa delta variants ir īpaši nepatīkams gados jauniem cilvēkiem. Un nu jau gandrīz katrs trešais Covid pacients, kurš tiek ievests Stradiņu slimnīcā, uzreiz nonāk intensīvās terapijas nodaļā. Tieši tādēļ jaunajā A-korpusā iekārtota vēl viena reanimācija tieši Covid pacientiem. Mums ir viens no lielākajiem nodrošinājumiem intensīvās terapijas gultām. No tām gandrīz pusi aizņem Covid pacienti. Un tas, protams, ir milzīgs resurs, kas tiek novirzīts, kas, protams, ir atņemts citu pacientu ārstēšanai. Māsas un ārsti no savām nodaļām tiek norīkot darbam ar Covid slimniekiem. Mediķiem jāpārtrauc atvaļinājums vai brīvdienas. Šobrīd mēs arī slimnīcā esam izsludinājuši trešo visaugstāko ārkārtas situāciju, kas nozīmē visu resursu mobilizācija nākotnē paredzamam lielam pacientu skaita pieplūdumam. No šodienas Stradiņu slimnīcā pieejamas 116 Covid gultas, līdz dienas vidum tajās ārstējās 71 pacients. Šeit vēl rezervi mēs turam, bet akcents ir, kas jāsaprot, ka šī nav tikai Covid krīze. Šī ir kronisko pacientu krīze, kur nesaņem palīdzību. Iepriekšējā Covid uzliesmēm laikā pagājušajā ziemā vasaru daļa no viņiem pārlaida, un šobrīd šīs skaitas visas ir nākušas vaļā. Izsvarot katru gadījumu, slimnīca samazina plānveida palīdzību, taču sirds operācijas vai nieru pārstādīšana turpināsies. Tāpēc te ļoti gaida lēmumu par ārkārtas situāciju valstī un ierobežojumus sabiedrībai. Lai tas darbs, ko mēs daram, nebūtu vispār bezcerīgs un bišķiņ arī tāds bezjēdzīgs, jo mēs redzam, kā nāk arvien jauni pacienti, lai mēs redzētu, ka mēs vismaz pārskatāmā periodā esam visi gatavi tikt galā ar šo krīzi un ka šeit ir iesaistīta visa sabiedrība, ne tikai tā ir mediķu atbildība par to, kas notiek valstī. Šodien slimnīcas noslodze ir pāri par 95% un faktiski slimnīca ir pilna. Aija Kīns, Igors Žbīckis, Latvijas televīzija.